Šis ir pieci. Un labrīt, labrīt, svētdienā Ievas Andersons Gardēšs svētdien, protams, arī ir klāt kā ierasts pēdējo reizi ar mani gan kopā, cik skumis šis fakts ir, bet toties priecīgs fakts ir tas, ka mums studijā šeit ir ne tikai Ieva, bet arī vēl viens liels skviesis, un Ieva ir izceļojusies nu pat pa Islandi. Ieva, čau, kā tev gāja? Čau, labrīt visiem Gardēžiem, un man liekas, ka pēc šīm sutīgajām karstām saules pielietajām dienām nebūtu slikti arī nedaudz atveldzēties, un tāpēc mums šodien raidījums ir par brīnišķīgo Islandi. Tu biji Islandē kādreiz atveldzēties, ja jāņu laikā. Un mums šodien vēl viens viesis, ar kuru jūs satikāties Islandē? Nē, tas pilnīgi notika nejauši. Es domāju, ka pēc tam Mārtiņš pats par to izstāstīs, bet šorīt studijā esmu aicinājusi lielisko šefu ar Mārtiņu Sirmo. Un, nu, Mārtiņam nevienam nav noslēgums, ka tu šobrīd aktīvi piedalies dažādos projektos, un tad viens no šiem projektiem, kur mēs satikāmies, nu, tīri nejauši, ir kulta ēdienu filmēšana. Un labrīt, Mārtiņ, vispirms! Labrīt! O, cik skanīgi! Tu esi laikam šodien trenējis valsi! Jā, jā, jā! Mārtiņ, tu esi rīta cilvēks! Pēdējā laikā noteikti dēļ bērniem, jā. Nu, es domāju, apusēji, man tieši tas pats rīts ir labs treniņš, un jāņem vērā, ka Mārtiņš ir šorīt no rīta no tikļiem atbraucis, tā ka viņš ir cēlies, iedomājies cikos, tā ka, es domāju, pavāram tā nav problēma, liekas, vai ne, Mārtiņ? Nē, ne, piecelties nav problēma. Vai ne? Aiziet gulēt ir problēma. Un vajadzēs vizuāli mums arī uzbūrt tāds spēcinošs viens Islandes garā brokastis, ko. Nu, tā sanāk. Nu, līdz ar to, kā jau es minēju, ir gandrīz vienlaikus esam apceļojuši skaisto zemi Islandi, un cik es sapratu, Mārtiņ, tur jūs filmējat kārtējo kulta ēdienu sēriju. Jā, kārtējo kaut kādu, nezinu, 30. Nu, bet tas ir labs skaitlis, jo mums, kā tu atceries, bija Mārtiņš Rītiņš, un viņš teica, viņam bijusi jau kur 98. epizode. Nu, tas bija arī, var cikot, mēs esam tuvu tam. Jā. Bet es tev gribēju jautāt, nu, kādi ir tad tie tavi pirmie iespaidi par Islandu, jo mums ar Māriņu gan bija iezvans uz Islandu, un es biju pabijusi tikai vienu dienu, un tic man jau bija tik daudz ko pastāstīt. Paspējām parunāt par lakrits un par tirgu, tev būs jāpastāstīt par pārējo. Nu, mēs bliezām, mēs to raidījumu filmējām, un tur jau, zin kā, viss tiek pakārtots raidījumam. Raidījums, nu, tas ir tā kā tāda Excel tabula, ka mums vajag atrast to produktu, to produktu, to produktu, ielīst mājās iekšā, ielīst tirgu iekšā, ielīst ļoti labā restorānā iekšā, pastaigāt, atrast dabas ēdienu, atrast fermu ēdienu, atrast siltumnīcu ēdienu. Nu, var cikot, mums ir, nu, tā kā jāaptver viss, un tas viss, protams, dēļ šīs lielās valsts un lielajiem budžetiem ir jāiespiež dažās dienās, tāpēc tiek izdzert ļoti daudz kafiju, kas, starp citu, Islandē ir diezgan negaršīga. Pilnīgi, tev gribu piekrast, tas nav enerģijas dzērienu, kas ir ļoti neveselīgi, kas ir pilnīgs pretstats tam vērtībam, ko mēs filmējam, bet tas ir, jā, diemžēl dēļ, nu, dēļ ierobežotā laika limita. Ko mēs darījām? Mēs braucām, un mēs galvenais resurss mums bija zivis, par cik tā ir vulkāniska sala, kur ir simtiem pāru tie vulkāni, kas ir darbojošies vulkāni. Tieši tā. Tad zivis, kas ir garneļvēži, ko viņi paši sauc par lobsteriem, kas īstenībā ir maziņas garnelītes ar spīlītēm rozīgas. Ja? Mēnce, kur visa, praktiski visa Islandes ekonomika ir uztaisīta uz mēnces. Kāpēc? Jūs zinat, nu, ēdienu, kas interesēs. Baklau, tā ir tā kaltētā mēnes, ko mēs varam nopirkt Spānijā, Itālijā. Bakalau. Bakalau, jā. Jā, es atvainojos par savu latviešu akcentu. jā, un tad tā nāk no Islandes, un visa Islandes pamata nauda, pirmā nauda, kas šai salai, izolētajai salai tika no Spāņiem un no Itāļiem tika dabūt. Nu, var cikot, viss geizeri, siltumnīcas. Kas ir it kā pa brīvu, pareizi? Pa brīvu, piemēram, 250 kvadrātmetru māja. Islanda ir augstāka zeme par Latviju, mēs labi zinām. Jā. 250 kvadrātmetru māja, gada apkuras rēķins ir 1000 eiro. Jūs varat iedomāties. Bet jāpiemin arī šāds te fakts, ka īstenībā paši islandieši, lai arī viņi ir tiešām strādīgi tauta un ļoti labi, kā saka, ar izdomu apveltīta, viņi tikai kaut kur 2-3 gadus atpakaļ saprata, ka viņi var sākt izaudzēt visus produktus paši pie sevis, jo lielākā daļa nav nekāds noslēpums, ka viss viņiem nāk no ārpuses, ja, un, jo nav ne koku, nav pietiekama gara veģetācija vasarā, lai varētu kaut ko izaudzēt, un viņiem ir ļoti populāras šīs tas siltumnīcas, un man personīgi nācās apmeklēt vienu no zemeņu siltumnīcām, kas bija ļoti interesanti, it kā viss vienkārši nokarinās zemens,
bet tad es paskatos vēlreiz uz vienu citu siltumnīcu un skatos tur tādi podi, un tur aug ķirši, un tie ķirši ir nevis mūsu kaut kādi ziemeļu klasiskie, bet čerešņas ķirši, ja? Un tas koks tajā mazajā podā izskatās tik milzīgs un siltumnīcā, un kur nu vēl zem tās čerešņas nabaga koka vēl ir paspēts ielikt arī krūmēlenes, ja? Un arī tur vēl ražu varam novākt, un līdz ar to tas tikai liecina to, cik, nu, kā viņiem tā zeme ir dārga, ja? Un, un vēl lielākais brīnums, kad zeme viņi iepērk no Igaunijas, no mūsu draugiem igauņiem. Tā ka tas arī bija tāds interesants fakts, vai tev arī nācās kādā siltumnīcā pabūt? Mēs no ārpuses bija tāda baigi interesanti, mēs braucam kaut kad nakts, tur viss tur brauc, pēkšņi tāda kaut kāda, nezinu, sajūta tā kā X-failos. Nu tā kā tuksnesis, nu, tā kā tad akmeņi, tā kā nevar saprast, pusmiegs, jā, kā pārā pačurāts, kaut kas tur, pēkšņi tāds siltumnīca izrādās. Nu tā kā X-failos. Bet Islanda ir vienīgā valsts Eiropā, kur nodarbojas ar banānu audzēšanu. Un vistālākā ziemeļos arī laikam. Tā sanāk, jā. Un cik neprast, ka par šādu karstu tēmu kā banāni mēs esam sākuši tur domāt. Jā, un zini, Māriņ, man tev jāpiemina arī vēl tāds fakts. Viena no tādām visvairāk apdzīvotām vietām, kur šīs tas siltumnīcas arī ir, tā ir Selfosa. Tas ir vairāk Islandas dienvido daļā. Un jāpiemina vēl viens svarīgs fakts. Islandē ir viena ļoti slavena dārzniecības skola, kur brauc īstenībā no visas Skandināvijas mācīties šeit dārznieki, kas grib iegūt ļoti labu profesionālu izglītību. Un es domāju, nu, tas arī tāds piemērs mums visiem, kuri saka, ka mums jau nekā nav, neko nevar un neko nevar izdarīt. Es domāju, nu, šis ir lielisks kur piemērs. Kur tu kādu cilvēku pazīsti, kurš tā saka, tev tādi draugi ir? Es nē, atlaimu, man tādi es, nav. Kur, es tādu nevienu nezinu. Ko man... viss runā par tiem medijiem, ka viss tādi nūģi ir? Es nevienu tādu cilvēku nepazīstu. Tu pazīsti? Mārtiņ, tu vienkārši esi kompānijā, kur visi kaut ko dara un cenšas. Jā, tāpēc nevajag ar tādiem vispār satikties un vispār nevajag nav... pieminēt. Ja? Bet es gribu teikt, dargie klausītāji, šis vispirms būs redzams vēlāk arī mūsu YouTube kanālā, un Ieva Andersone paņēmas līdz arī karti, lai mums ir uzskatāmā, kur tad Mārtiņam sanāca izceļoties un kur tad ir tās trakākās banānu audzētavas. Nu, Mārtiņ, tad varbūt ejam pa kartu uz riņķi. Tu pastāsti, tad kur bija jums tie pieturas punkti Islandē? Nu, mēs, protams, ielidojām Reikvikā. Starp citu ir tiešais reiss. Jā, ar to arī apsveicam. Ar to arī paši islandieši ļoti priecīgi. Avio kompānija, kas ir ļoti, ļoti labi. Kas gan būs tikai pavasara ziemā, ne, jo tur neviens tad nekustās. Tas gan. Pārāk augst. Mēs ielidojām Reikvikā, tad mēs kaut ko tur padarījām Reikvikā, paēdām Reikvikā, apskatījāmies zivju rūpnīcas. Kas bija pats pirmais, ko jūs ēdāt? Varētu būt, ka tā bija kafija un kaut kāda trīstūrmaizīte. Nu, tas viņiem tur ir ļoti populārs, bet ja mēs pieminam ātri uzreiz par tām trīstūrmaizītēm, viņiem tas ir kā tāds arī, atļaušos Mārtiņu nozakšo vārdu, kultēdiens, viņi ēd kaut ko līdzīgu tā kā hotdogam, bet hotdogs ir reāli nacionāls ēdiens, jo viņi pa vidu liek nevis vienkārši parastu desiņu, bet trīs gaļām jauktu desiņu, tātad jērs, lielops un, ko es vēl nepiemenēju, cūka. Un tad šos te trīs gaļas samiksē kopā un tici man tā desiņa iet uz orā, jo tas tiešām, tur ir pat tādas norādītas dažas vietas, kur nu tikai vietējie iet, tur pat turisti īsti netiek klāt pie tām. Pēc bāra apmeklējuma tas ir labākais. Tas var notikt. Es vēl gribēju jautāt, man kāds no paziņām bija arī nesen Islandē un teica, ka tas ir mīts, ka viņi visu laikā dzīvis, viņi īstenībā pārsvarā ēd jēra gaļu. Nu, ko tu saki, Mārtiņ? Un principā ir tā, nu tā pavisam atklāti runājot, zivis viņi eksportē un viņi ar viņām lepojās un jā. Turistiem viņas ir, nu viņas ir ļoti labas, jo tā ir, nu, ir apkārt okeāns un tas ūdens ir ļoti tīrs un tur vispār nav dabta, ka tas ir tur izcili. Bet viņi ēd gaļu ar gaļu, pielādot gaļu un uzdzer gaļu. Uzdrot gaļu. Tas lai augstumā nesalst. Jā, nu vienkārši gaļu jērs, nu kas ir viņu nacionālais tāds. Numur viens ir mums jā. Ir cūka, tad viņiem ir jērs un to jēru viņi ēd visur. Un tas ir bez gaļas bērns nav paēdis. Nu mēs ģimenēs tur taisījām mēs. Es taisīju jēru, jā, nu jā,
vēl pišķiņu to jēru. Nu, vajadzētu vairāk to jēru. Nu, tā kā jēru. Es tur sataisīju kaut kādus tur marināts, kaut kādus tur tos salātus šitādus, tur salasīt zālīt šitādus, tur kartupeļu. Viņiem, starp citu, ir vulkāniskai kartupeļu ļoti garšīgi. Ļoti, ļoti jās. Un tad tu to visu tur sagatavo to saidišu saucamās. Kas ir vulkāniskai kartupeļi? Tad maziņi kartupeļi. Tur tā viss cauri ir no lavas. Tur, jā, tur tā izaug tikai mazi kroplīgi kartupeļi, cūku kartupeļi, bet ļoti saldi un ļoti, ļoti garšīgi. Nu, nav tik ūdeņaini. Un tad tos, nu, tos piedevs satais un reāli, nu, viss tā pieklājības pēc tur saliek, bet, nu, ēd gaļu. Es gribēju jautāt, varbūt tā varētu būt pasaules īsākā anekdote? Islandietis veģetārietis. Tu zini, es īstenībā nevienu pa ceļam nesatiku, teikšu godīgi, bet ja mēs runājam vēl par to jērgaļu, es gribēju pieminēt, no viņiem ir, piemēram, tāda ļoti slavenā jērgaļas marināde, kaut gan mēlenes īsti tur tā neaug, bet viņiem tā ir populārākā marinēšanas recepte, marinēta jēra ciska, mēlenēs un rozmarīnā. Mm. Un tas ir tiešām, nu, tāds ļoti garšīgs, nu, es nevaru aprakstarot, cik tas bija garšīgi. Un vēl tāds no tādiem produktiem, ja mēs turpinām par to mēleni, arī Latvijā viņš ir ļoti populārs, tas ir, tu pateikšu, skīr jogurts, un to iesaka tieši nobaudīt tur ar mēlenēm. Jā, jā, tas ir tāds skābāks jogurts, kas īstenībā ir taisīts no sūkalu pārpalikumiem, un tas ir ļoti, ļoti skāps, bet tā bakteriāla, ļoti dziļa garša, ļoti plaša garša, plaša, mūsu jogurtam vai skābējiem krēmiem ir tāds, nu, ļoti īsiņš, tas prieciņš, tam ir garša. Garš prieciņš. Vai tas sanāca pabūt kādā ražotnē? Jā, mēs bijām arī skīri ražotnē, nu, mazā fermā. Mēs bijām visā, visur, kur var, ko var dabūt, mēs bijām kāds trīs reizes zvejot, mēs bijām garneļvēžu fabrikā, mēs bijām zivi fabrikā, mēs bijām jērvu audzēšanā, par jāriem runājot, baigi interesanti. Un man par cik radi un draugi arī ir jāraudzētā Latvijā, jā. Tad es apmēram tā ar to Latvijas jārvar skēmu sajūtas, var tur saprasties. Un tad viņiem ir, tā, ir tās jāru mātes, un tad ir, nu, viens tas tēviņš, jā, tad viņas aplac, un tad pšu, kalnos, uzsūt kalnos, un tad viss vasar mirst. Jā, viņas viņa dzīvojās vienkārši. Viņa ēd visu, ko viņi var atrast, viņa ēd selekcionē paši, nevien, nu, nekādas piedāvs, nekas. Jo tur ir tā vulkāniskā zāle, viņa ir ļoti eļļaina, ļoti taukaina, līdz ar to tas jērs ir daudzreiz aromātiskāks, un viņš ēda reāli garšaugus. Tad, nu, kad nāk ziema, rudentiņš, tad ar zirgiem nozen lejā, jo traktoru to vai ar kaut ko citu nevar dabūt, ar zirgiem un suņiem nozen lejā, tad notiek, nu, pagasta kaušana. Jā, un es atvainojos, man vēl jāpiemin, ka viņas vēl sašķiro. Tas tu stāstīji, kā viņas sašķiro, jo, iedomājies, viņas ganās pa visu, nu, to nevar izstāstīt, viņas ganās visur. Bet ir viena tāds interesants fakts, kā viņas var saganīt kopā. Pa lielceļiem ir tādas, tā kā, braucot, tāds, tā kā, redelīts, tā, tra-ta-ta-ta-ta. Un mēs domājam, nu, interesanti, kas tā ir, ko drenāžu, kas tur notiek? Izrādās, tas ir speciāli domāts aitām, lai viņas vienkārši nepāriet otru teritoriju. Tādā veidā, kaut kur tās aitas ganās kaut kādā vienā puslīdz noteiktā reģionā, ja? Un tad, kad viņas rudenī sadzen kopā, tad kā viņi viņas sašķiro? Viņi sadzen tādā lielā pulkā, un katrai aitai aizmugurē ir kaut kāds ar krāsu uzlikts kaut kāds tāds zīmodziņš, un tad viņi pēc tām krāsām sašķiro, nu, kad violētais ir tur, zaļais ir tur, nu, un tad tālāk droši vien Mārtiņš var stāstīt, kā tur tālāk. Nu, pēc tam ir, pēc tam, masveidas labkavības. Jā. Vegetāriešiem, jā, tavam iepriekšējiem anekdotē ir ļoti labs piesitījums. Mārtiņ, tu noteikti apmeklēji, tas nav nekāds droši noslēpums, jo parasti jūs visos kultēdienu filmēšanas sērijās jūs apmeklējat arī kādu ļoti labu restorānu. Vai tev nācās arī šoreiz kaut ko apmeklēt? Jā, mēs bijām vienā diezgan labā kafejnīcā. Vai kafejnīca tur skaitās restorāns? Nē, nu jau, tā ir Latvijā restorāna un kafejnīcas un viss ir vienāds. Nu tā, es vienkārši negribu izcelt baigi. Nu, ļoti labi, ļoti labs. Mēs pavadījām veselu dienu kopā. Jūs bijāt uz salu pārbraukuši? Mēs bijām uz to Westmeier, Westmeier. Jā, mēs kartē varam pastīties, jā, Westmeier salu. Westmeier, tā ir tuvāk Anglijai, tā kā. Jā, salu, ļoti maz salu, 25 minūtes jābrauc ar prāmīti. Tur tāds viens labs restorāns. Nu, Čāls uztaisīja restorānu no sākuma Reikavikāts restorāns. Viņam tad zvaigžņots kļuva un tā kā labs, un tad viņš, es no tās salas dzimtais, tur, lai viņi tur strādā, tai Reikavikā, es pārceļos atpakaļ uz to salu kopā ar vecākiem uztaisīja vēl vienu restorānu. Reāli brālēns, brāļi, nu visi Māsa, tikai rādi. Māsa, tur ir visi iekšā, visi ģimene tur ir. Visi rādi tikai strādā. Nosauc to, nosauc Sliporin, ja? Sliporin. Sliporin, tas kas ir tiem. Kas tulkojumā nozīmē
kambijas. Kaut kāds, kaut jā, jā, jā. Praktiskiem latvietim jautājums, vai tur cenas tiešām ir tādas kā par tām mēļo? Nu, jāmin, ka Islandē vispār cenas ir diezgan augstas. Bet tas ir ļoti normāls pamatojums, kāpēc jūs ir augsts, jo tur tiešām nekas pirms tam nav audzis, tev ir viss jāiek. Nu, tu visu importē, nu, ja tu visu importē, tad arī tam cenām jābūt. Bet, principā, var normāli dzīvot, jo tur viss tie lētie veikali, nu, ja tev vajag nopirkt ūdeni, ziepes vai zobas, tas viss ir nu, mūsu cenās. Mūsu cenās, tā, bet tas līdz, nav pārspīlēt. Līdz ko tu pērc kaut ko vietējo, tā tas ir lēts, bet ja tu iedomājies, ka tu gribi tagad Marsu nopirkt, jā, vai nu kaut ko, Snicker. Jā, nu vienalga, nu kaut ko, kas ir no aizjūrām, tad tas ir ļoti, nu uzreiz tā kā bam, nekst. Ai, tā, par šito es tik daudz nemaksāju Latvijā. Bet restorāni īstenībā, restorāna cenas ir tādas pašas kā pie mums. Jā, es arī viņas ir visā pasaulē ļoti līdzīgas. Nu, tas ir. Tur laikam bija 45 eiro vai 35 eiro vakariņas. Nu, tādas ir restorāna cenas gan Rīgā, gan Maskavā, gan... Ne, Maskavā nē. Maskava ir izņēmums. Bet, ja mēs runājam par vēl par Slipurinu, noteikti jāpiemin tas, ka, ja jūs tiešām šobrīd plānojat vai vēl plānosiet savu ceļojumu uz Islandu, tad noteikti to var ielikt savā mazajā kladītē un atķeksēt, jo tiešām viņi gatavo pārsvarā tikai, kā saka, vietējo... Sezonālo, vietējo. Un viņi tikai pavasaru strādā, un viņi tikai vietējo, un viņiem ir reāli restorāns, blakus ir osta. Tiešām Džeks pats brauc pakaļ tām zivīm, viņam ir atsevišķi tas, viņam ir divi jūras konteineri ar zivību atvest, selekcionēt priekš viņu. Viņam un ir nevis mazas kastītes, bet šādi izmēri, lieli izmēri. Pašlaik tur ir students no Latvijas un viesmīla no Latvijas. Man kādreizējā viesmīla Renčiks, čau, ja tu klausies, un students viens Džeks, kurš tur strādā. Nu, tā kā latvieši. Nu, kas tur braukuši ir mācīties, nu, strādāt, lai mācītos, nevis strādāt, lai vienalga iegūtu vairāk naudu, lai nomaksātu krīt. Un ir tā komanda, nu, viņam laikam 7 pavāri, dienā 45 minūtes, par cik tā sala ir ļoti maza, tur dzīvo tikai 4000 iedzīvotāji, viņi paši brauc un selekcionē visas zālītes, visus dārzeņus, visu viņiem ir pašiem savu siltumnīcu, vajadzis, ko tikai, protams, pipars viņi, nu, importē, nu, kaut kādas tādas lietas, bet visi pamata produkti, visas eļas, viss ir paši, viņi arī savus alkoholiskos dzērienus tais un kokteļus, kas, starp citu, ir ļoti karšīgi. Jā, un viņiem ir ļoti labs viņa vietējais šņabis, bet te mums atkal jāsaka, ka alkohols ir kaitīgs mūsu veselībai. Tā ir taisnība. Nu, jāpiemin, kad vēl Islanda, ar ko ir populāra, tā ir, protams, mūsu slavenā, mēs latvieši to esam ēduši un arī esam iecienījuši savā jau virtuvē, saucamā Islandas siļķe. Jā, un siļķes marinēšana īstenībā nāk no Islandas, un te no Mārtiņš arī var pakomentēt, kad tu eji pa vulkāniskām nosacīti pļavām, un kad tu redzi dažādas augus, viens no tiem ir lupstājs, un otrs bija Angeliks, jā? Angeliks, un tur ir ļoti daudz savais mārsils, tur ir ļoti daudz dažādu mētru, tur ir savais kaut kāds salvī veidījies, tur ir ļoti daudz vulkānisku zālīšu, kā es iepriekš minēju par jāriem, viņas ir ļoti stipras un ļoti agresīvas, ļoti eļļainas, un tur ir ļoti labas skābenes. Jā, un jāpiemēr viņa savu pilnīgās savvaļā. Man jautājums tad par, vai tavā receptē, ko tu mūsu klausītājiem varētu pastāstīt, ir arī skābenes? Jā, ir vienā kokteilī skābenes ļoti labā, kur ir, principā, bērzu mīzu šņabis, nu, ko mēs varam ņemt īstenībā, nu, jeb kādu destilātu, un tad ir skābenes, cukurs sīrups sablenderāts ar skābenēm kopā. Salts un skāps perfekta kombinācija, vienkārši ar to šņabītu sajauts kopā. Ļoti labi. Bet es izstāstīšu vienu receptu, ko mēs Sliprinā gatavojām kopā ar Girsli, ar to šepulāru. Girsli, jā. Mēncas galva. Kāpēc mēncas galva? Viņa vispār mēncas tās filejas, viņa kaltēja, un kā sauc to spāņu vārdu? Bakalāo, jā. Jā. Atvainojot savu latviešu valodu. Viņa tās filejas, viņa eksportējuši vienmēr. Jā, bet tā galva ir vienīgais, kas ir palikuši pašiem pāri. Galvā, mēs labi zinām, zem acīm ir ļoti liela muskuļa. Tā ir Atlantijas mēns, liela mēns, zem acīm ir muskuļa. Jā, piemēram, es atvienos, lai mūsu klausītāji saprot, ka, ko nozīmē liela mēns, tas ir līdz 4 kilogramu, pat 5 varbūt mēns. Liela mēns, tas nozīmē līdz nabai. Nu? Līdz nabai. Nu, vidēji cilvēku. Jā. 1,80 m līdz nabai. Un tad tā mēns galva, viņā ir 3 muskuļi, ir kādos jau zodiņš, kas ir liela daļa zem acīm un zem žokļa. Un tās ir trīs liela gaļas gabali īstenībā. Tad paņem novelc ādu galvai, un tu paņem liec uz 4 minūtēm krāsnī. Paralēli, 4 minūtes krāsnī, paralēli tu esi uzvārījis glazūru, varētu teikt, sojas mērce, ķiršvētiķis,
jūras aļģis, var paņemt jebkuras jūras aļģis, nopirkt kaut vai tās norī labs, ko jūs priekš suši. Cukurs, sīrups, cidonijas kā tādas, to visu vienkārši novāri, un tas veidojas tad glazūra. Nu, kas ir sojas mērķis ar tām aļģēm un cukuriņu un bišķiņ citrusiņiem. Ja, un tad to glazūru, kas ir tāda staipīga mērcīta, nu, ik pēc 4 minūtēm. 4 minūtes krāsnī, izņem ārā, uzliec glazūru. 4 minūtes krāsnī, glazūru 4 minūtes krāsnī, glazūru 4 minūtes krāsnī, glazūru, un tad varēst. Bet vai Latvijā mums ir dabonam tāda galva? Es esmu taisījis līdzīgi ar lašu galvu. Nu, jā, es domāju, mēs varam lielās, aizstāt. Jā, lielās lašu galvas. Viņai ir mazāk tie musīši, bet viņi ir ļoti labi. Nu, arī tās galvas, kuras mēs centrālā tirgū vai no zvejniekiem centrālā tirgū, laikam būtu vispareizāk. Jo tur var redzēt, nu, viņas ir daudz, viņas nu, nav kur likt. Nu, tu viņas var, ja tu redzi lielu galvu, padomā par to, ka tu viņu var izcept veseli. Nu jā. Ko, man jāsadzēm uz traki, maz laika palicis. Ja mēs varētu, liekas, vēl vienu raidīju par šī runā. Nē, nu ko es vēl varu pateikt? Es no savas puses atkal varētu pastāstīt vienu recepti, ko, kas īstenībā, ja tā pavisam godīgi jāsaka, man tas bija liels pārsteigums, jo tad, kad es pirmo reizi viņu garšoju, man liekas, tā ir mana bērnības garša, un es sāku atcerēties, ka mana oma ir to gatavojis, un tas saucās plok fiskur, tas nozīmē mēnces sacepums, bet tur nav ne tikai mēnces, bet viņa liek arī pikšu klāt. Un šis tas sacepums tiek gatavots ar kartupelīšiem, ar sīpoliņu, ar mēncu un pikšu, un pārliec ar tā kā, nu, man šoreiz jāsaka bešamel mērci, jo to, ar to mēs vairāk tā kā saprotam, ka to ar to gatavo lazāņu, bet viņiem tā starp citu ir ļoti populāra mērci, kad pieniņš tur miltiņu, viņi neliek ne tur krējumu, neko, jo kādreiz tas bija ļoti arī dārgs prieks, jo, kā mēs zinām, Islandē nu, nav tik daudz ganību pļavu, ja, kur var izaudzēt gotiņus, un tāpēc viņi vairāk vai mazāk audzē aitas un pārtiek no zivīm. Nu, lūk, un šis tad nu, būtu viens tāds tuvojošam rudenim recepte, un tiešām tas sacepums, jebkurš var ieiet internet saitā un uzrakstīt plok fiskur, un tur tiks izmesta recepte, kā to visu gatavot, jo tas mums aizņems vienkārši lielu laiku. Tikai triks ir uzrakstīt pareizi, ko islandiešu valodā neko nevar uzrakstīt pareizi. Ar izrunu tur ir problēmas. Diezgan, jā. Bet, nu, ja mums tā nobeigumā ir jāstāst, tad, nu, droši vien Islanda ir ne tikai īpaši ar to, ka viņa ir, kā lai saka, vienā dienā var teiksim, izbaudīt 4 gada laikus, bet arī Islandē var nobaudīt pat tiešām ļoti labu ēdienu, ļoti garšīgu un jāpiemina, ko viņi paši saka, ļoti veselīgu, jo mums arī nācās pabūt vienā mūsu draugu ģimenē, kas dzīvo Reikavīkā, pašiem islandiešiem, un viņi ļoti uzsver to, cik viņi veselīgi ēd, un arī no bērnības viņi to ir iemācījuši bērniem veselīgi ēst, un kā mēs zinām, viena ļoti populāra lieta ir lietot uzturā mēncu, respektīvi aknu eļļu, un tā ir tiešām ļoti, ļoti augstvērtīgi, un īstenībā pie mums Latvijā arī iegādājumu, un es domāju, ja mēs varam kaut ko no turienes aizņemties, tad tas arī būtu viens no tādiem produktiem, ko mēs savā uzturā varētu lietot, jo viņi ir pilni ar omega 3 taukskābēm, un tur tiešām tas ir ļoti veselīgi, un paši islandieši, nestoties to, cik tur ir skarbi apstākļi, viņi ir diezgan veselīgi, tu piekritīsi? Nu, meitenes tur nav tik smukas kā piemēram. Uz tādas nocmes arī īstenībā. Mārtiņš Sirmais, ja mums šodien ciemās gadēžu svētdienā, Ieva Andersona, mēs tiksimies arī nākam svētdien. Un man tev ir vēl uz pašu nobeigu vienu maz dāvani, ko es tev apsolīju, ka es tev atadīšu. Tā ir ļoti garšīga Islandas šokolāde ar viņu sāli, jūras sāli. Viņa ļoti, ļoti garšīga. Sāļā šokolāde. Jā, es domāju, ka tev šobrīd ļoti noderēs šokolāde. Nu, viņš paldies. Ko, ja nākamas vēdien šeit ir Linda Samsonova tiksieties. Jā, un runāsiet par vasaras zupām. Jā, par nevis vienkāršām vasaras zupām, bet par ļoti interesantām vasaras zupām. Līdz nākamais vēdienai tad klausītājiem. Tā, Mārtiņa, tā lai paša diena. Čau! Tu klausies 5 LV.